Mani sauc Kaspars Vēveris. Es strādāju par Bestboy un kino darbojos jau 18. gadu. Sāku es kā students, kā gaismotāja māceklis, teiksim tā latviski. Un bija viens liels latviešu projekts, kurā meklēju cilvēkus un attiecīgi pieteicos un tiku strādāt, un tā arī esmu palicis. Nekur citu profesiju neesmu meklējis, neesmu mainījis neko. Parasti gaismu departamentā galva ir gaferis, kurš izdomā gaismu schēmas sadarbībā ar operatoru un cenšas viņus izpildīt. Tad ir Bestboys, kas viņa labā roka, kas palīdz viņam kaut kādos tehniskos jautājumos, cilvēku organizācijā un tādās lietās. Tad ir elektrišana, saucamie gaismotāji, kas veic šo smago darbu uz laukumu. Un mēdz būt arī studenti, kas ir vienkārši palīdzīgas rokas, kas ir mācību procesā, kas mācās un vēlās strādāt šajā departamentā ilgstošā laikā. Galvenais pienākums, kas ir palīdzot gaferim, ir nokomplektēt komandas, konkrētu projektu. Zinot projektu specifiku, mēs attiecīgi izvēlamies cilvēkus, apzinām, kurš tiek, kurš netiek. Otra lieta - tīri tehniska palīdzība gaismu māksliniekam, palīdzēt kaut kādos lielos projektos, izdomāt pieslēguma schēmas, cik ģeneratori nepieciešami, kādi kabeļi nepieciešami, tās visas lietas. Attiecīgi tad arī cilvēku darba laika uzskaita. Un tāda čekošana uz laukumu līdzi, kas notiek, vai viss ir kārtībā, vai nav nepieciešams kaut kur kāds smilšamais papildus, vai ja paceļās vējš, nav vai nepieciešams kāds atsiet kādu rāmi, vai tāda drošības jautājuma arī. Un plus, protams, viens no uzdevumiem, kas manā pieredzē ir bijis, kad ir jāmāk sazemēt gaferi tādā ziņā, kad viņš savā lidojumā un savā domā ir izdomājis kaut kādas lietas, kas konkrētajā situācijā nedarbojās un ir tīri darba drošības dēļ. Un tad ir attiecīgi jāmēģina izdomāt citi risinājumi kaut kādi, kā to visu panākt, kā panākt konkrēto lietu, bet lai tas viss ir droši apkārtējiem cilvēkiem. Tipiska darba dienas sagatavošanās periodā ir daudz schēmas, daudz zīmēšanas kopā ar gaismu mākslinieku, lai saprastu izvietojumus un tās visas tehniskās lietas un tā elektrības pieslēgumus, izvietojumus un tādas lietas. Stiprināšana mūsu gadījumā arī, jo pēc Eiropas, mēs darbojamies pārsvarā pēc Eiropas sistēmas. Mēs paši stiprinām lukturus, mums nav atsevišķi K-grips vai gripu departaments ļoti, ļoti reti pieslēdzās šajās lietās. Protams, sagatavojoties darbam, zinot to, ka tas ir eksterieris vai interieris, kurā notiek filmēšana, zinot laikapstākļus attiecīgi, sagatavojot apģērbu attiecīgi priekš konkrētās situācijas. Un, ja ir katru reizi, protams, ir dots laiks kadra sagatavošanai, tiek gatavots kadrs. Ja ir ļoti liels projekts un ļoti daudz cilvēku, tad viens no Bestboy uzdevumiem ir arī samanedžēt cilvēkus konkrētās lietās, lai nebūtu tā, ka 5 cilvēki dara vienu un to pašu. Tālāk rīt filmēšanas process. Sagatavojam kadru filmējumu. Klasiski. Ar kameras departamentu tieši sanāk, kad vairāk jākomunicē tādos, kad ir viņiem kaut kādas problēmas, ir nepieciešama elektrība vai spīd saule monitorā vai kaut kas ir jānorganizē, lai tas viss, lai tā kā kvalitatīvi notiktu procesu uz priekšu. Ar gripa departamentu mēdz būt situācijas, ka viņiem vienkārši ir vajadzīgas palīdzīgas rokas, lai process ritētu uz priekšu, lai ātrāk pārvietotos no vienas lokācijas uz otru. Produkts jau kopā tāpat ir viens, un visiem jāsadarbojas, lai tas nonāktu līdz rezultātam kaut kādam. Birokrātiskais darbs šajā tādā darba laika uzskaitas ziņā nav nekas sarežģīts, ir sagatavotas tabulas, kurās vienkārši tiek ierakstītas kurā brīdī cilvēks ir ieradies darbā, kurā brīdī viņš beidz darbu. Attiecīgi tabuliņā savelk arī, kuram ir bijušas virsstundas, kuram nav bijušas virsstundas, kuram ir bijuši kaut kādi papildus pienākumi gaismu departamentā, kurš ir vadījis kādu no mašīnām vai vadījis to pašu ģeneratoru. Un maiņas beigās šī tabuliņa tiek apkopota visu un nesta pie producentiem parakstīt, lai visi ir iepazinušies ar to, kurš ko ir veicis, un lai pēc tam nav problēmas ar atalgojumu aprēķināšanu. Šis amats un profesija ir fiziski smags amats un profesija, jo tās lietas nesver maz un maksā viņas ļoti dārgi, tātad jābūt ļoti uzmanīgiem. Tehnika, ar ko mēs strādājam, nes mums maizi. Ja mēs slikti izturēsimies pret tehniku, tad attiecīgi arī tās tehnikas nebūs vienkārši. Darba drošība, kas jāsako līdz darba drošībai, nepārtraukti ir tie paši smilšu maisi uz statīviem un tā tālāk, lai lietas nekristu, arī pareiza ekipējuma lietošana, ko cilvēki mācās
pirmajās dienās, kad viņi kļūst par gaismotājiem, kurā pusē gribkadam ir jāliek svars pareizi, lai viņš krītot skrūvētos ciet nevis vaļā. Attiecīgi dārgos interjeros statīviem tenis bumbiņus uz kājām, lai netiktu bojāts grīdas un tas viss, jā. Kino strādājot, tas ir izaicinājums principā katru dienu. Ļoti vēlamas būtu fizikas zināšanas, tieši elektrības jautājumos, aprēķinot kaut vai tos pašus pieslēgumus, jo ļoti daudziem cilvēkiem ir maza saprašana par to, cik kilovati ir teikanai un cik teikanas var spraust vienā rozetē. Un par kabeļu šķērsgriezumiem līdz ar to arī, vai konkrētais kabelis spējīgs izturēt tādas slodzes, vai nav spējīgs izturēt tādas slodzes, bet to pamazām cilvēki galvenokārt iemācās darba procesā. Vienreiz izsit automāts, otrreiz izsit automāts, un tad trešajā reizē jau visi saprot, ka 3 teikanas nevajag, respektīvi 3 lukturus šādas jaudas nevajag spraust vienā pagarinātājā. Elementāras ģeometrijas zināšanas, kad sākās visi stiprināšanas darbi, ir jāatcerās, ka stabilākā struktūra ir pasaulē 3 stūris, tieši stiprinot visas lietas. Autovadītāja apliecība būtu ļoti svarīga. Jo man liekas, ka tas mūsdienās jebkurā profesijā ir svarīgi, lai tu pats vari nokļūt no punkta A uz B un līdz uz punktu B, neapgrūtinot apkārtējos un neapgrūtinot kolēģus savus.